Diena, jūnijas, un jūs noteikti visi dīdaties nepacietībā doties zaļumos, un tieši tāpēc var tās skaties LV, atklāja rubriku skaties zaļumos, un mums ciemos šodien ir divi viesi, kas, es domāju, ir zinām visiem šaubiznes draugiem, leģendārais pīlā džogotājs Sandis Kjops un viņa mīļotā Daina. Un viņi šoreiz mums pirmo reizi dzīvajā izpildīs kopā dziesmu, savu jaunāko mīlu dziesmu duetu. Un tikmēr, kamēr viņi dzied, jūs varat uzdot savus jautājumus, atstāt komentāros, jo viņi ir gatavi atbildēt uz pilnīgi visu, ko jūs viņiem jautāsiet. Tātad, Sandis un Daina, pirmo reizi dzīvējā. Jā, dziesmā liktenis dāvājums, kurai tikko iznācas video klips, un nu tad pirmo reizi arī tāda akapelā mēs viņu nodziedāsim. Tu man esi nakts un diena, mīlas gaismas tās. Tu man esi prieks un siltums, mūžīgs pavasars. Vēlamies būt kopā vienmēr, vienā helpā helpo. Vēlamies mēs kopā dzīvot, mīlu sagājot, jo tikai vien kopā abiem mums dzied putnis bija gaišs debes jums, jo tikai vien kopā esot mums zied ziedi dzimst jauns iesākums, jo tikai vien kopā abiem mums dzied putnis bija gaišs debes jums, jo tikai vien kopā esot mums. Abiem mums! Jā, tā bija tāda daļa dziesmas, vai ne? Pilno versiju skatīties. Skatieties jau gan Šlāgra kanālā Latvijas, gan arī, protams, YouTube'ā pirmo videoklipu. Bet nu, ko? Zani varbūt atkal kaut ko grib jautāt, vai varbūt kāds jau kaut ko ir jautājis? Bet droši jautājumi skatītāji. Zagrādīju no sakotājiem, ka droši iesūties savus jautājumus. Jā. Pirmie jautājumi jau ir radušies, kas ir šis objekts jaukais? Jā, redziet, šitā ir abita. Viņa ir ļoti nikna, un ja kāds ir tas, kas varbūt seko vairāk, kur mēs braukājam, ko mēs daram, teiks tādā mūsu daļaredēja, ja tad ir ārzemēs, gandrīz vienmēr ir līdzi bite, un tas ir tāds tā kā mūsu talismans, tas ir mūsu vienmēr trešais drauziņš, jā. Bet varu vienīgais pateikt to, ka viņa vienmēr lido visur par zaķi. Biļetes mēs viņai nepērkam, bet tas tā klusiņā nākošreiz ar paprasīs. Nākošreiz ar tevi paprasīs. Par to dziesmu, varbūt saprot, ka jums tāds mīlas duets. Saprot, ka jūs nesam arī nocvinējāt dzīmīgu mīlas jubileju. Jā, veselus divus gadus jau mēs esam ar savu kukaiņu kopā, vai ne? Ja kāds ir ievērojis, mēs viens otru šaucam par kukaiņiem. Un divi gadi tiešām ir tā nodzīvoti, ka nu, nesam nekāds, nu paskaisto, nestrīdējušies nekā, nu nav pat nekad, kā mēs arī jau iepriekš žurnālā vienā teicām, ja? Vakar ziņām, tas, laikam, pirms gada bija, bet arī, ka mēs tad bija gada jubilējā, ka mēs neesam mēs tur uzbraukšu vietu, tā kā mums viss baigi paši, tā kā, nu. Kāds ir jūs mīls noslēpums, padalieties noteikti? Cilvēki klausās, viņi arī... Ziniet, nav nekādu noslēpumu, vienkārši, ja cilvēks mīl viens otru, vai ne, tad tas ir mīlestība kaut kāds darbs savu, jā, un tur nav kāds strīdēt. Mēs vienkārši mākam to darīt. Jā, mēs mākam mīlēt. Mēs mākam darīt tā, ka nav par ko strīdēties. Jā, es visiem arī iesaku, kā saka. Nevar to mīlestību paņemt un tagad piespiest un kaut kādu. Ne izaudzināt, ne paraudzināt, ne pārveidot neko. Tā kā ir, un tā ir labi. Tas ir tā kā ritenī iemācīties braukt. Ja ka iemācies, tad iemācies, bet nu, ja tu... Vai nu nekā, taču, kur jau tādu to neiemācās nekad dzīvē. Par mūziku runājot, tagad Daina ir nodziedājusi pirmo dziesmu kopā ar Sandi. Kā ir tagad, varbūt Daina arī turpmāk kāps uz skatuves kopā ar tevi koncertos var gaidīt, vai šo dziesmu pievienosies? Nu, es domāju, gan jau kā arī jā. Jo šai dziesmai pagaidām ir tikai video klips, jā, bet tā, nu šī bija pirmā publiskā uzstāšanās, jā. Un es domāju, ka gan jau arī... Jums ir paveicies. Jā, jums ir paveicies skatītāji. Arī turpmākajā laikā, es domāju, ka arī uz lielās skatuves, arī kaut kur jūs mūsu... Nav parādās Daļņas konkurēs, varbūt? Viņa savu spērienu radīs kaut kādu īpašu? Dibengriezienu kaut ko, jā. Es domāju, ka jā, mēs jau esam tā kā viens, mēs nevaram viens otru konkurēt. Mēs varam tikai viens otru papildināt. Es saprotu, ka tauta pieprasa pīlādžogu un spērienu, ka viņi netazīs Sandi bez paša galvenā. Nu jā, labi, tad arī pīlādžoga. Sniegs jau snīm un putinā, manī priekā nav. Dzīve citu slūtinā, mani augstums skauj, man viss savādāk,
man viss citādā. Es tik pīlā džoga rūktenā, vai pīlā džoga rūpsaldā, kādai tu paliki? Viena pati ziemassalā pamestā, aizmirstā, vai pīlā džoga rūpsaldā, kādai tu paliki? Viena pati ziemassalā. Protams, skatieties! Skaties! LV! Paldies, Anna! Paldies, Daina! Un tad jau tiekamies nākamajā piekdienā. Vēl kaut ko! Vēl mums! Vēl mums operators saka! Vēl kaut ko! Kaut ko, Zainis! Ko varbūt no personīgi no sevis gribam pajautāt? Es personīgi no sevis gribu pajautāt, kad beidzot būs gatavs dzīvāt vēl klips. Es to kaut ko iedomājos. Vismaz 5 gadus, kur ir kombu jūs. Jā, 5 gadus, tā kā ir 5 gadu jubilēja vai 10 gadu, tad šogad obligāti viņu ir jālaiš augšā. Un es jau tagad pamazām meklēju klubu, kur viņu varētu prezentēt. Ja? Žēl, ka tagad ir vasara. Jums ir Grīvas krogs vai? Tālno centrā. Nu jā, tas ir mazliet tālu. Gribētu tos centrā, teiksim, vairāk kaut kādu nu, tāds nakts klubā vai ne? Rudenī ir vienkāršāk. Bet vai tu, Sandi, tagad skatoties visiem faniem acīs, vai pateikt, ka dziļāk vēl klips nav tā, ka tie visi materiāli ir kaut kur izbārstīti? Es nezinu, kur visi pasazošu. Vai būs šis klips? Es varu pilnīgi absolūti godu vārdsē, ka viņš būs, jo tāpēc, ka arī dziesma dziļāk vēl visi ir pilnīgi studijā ierakstīta. Un arī jau pie manis datorā, teiksim, puslīdz klips ir samontēts, teiksim, jau vismaz nofilmēts ir pilnīgi, ja, viņš par visu Eiropu, man liekas, 12 Eiropas valstīs būs filmēts, ja. Es saprotu, ka dziļāk vēl ir sava kustība, kas ir gatava izkonkurēt pīlā džogu spērienu. Nu, viņa ies līdzi, jā, tas būs jau. Mazu ieskatu tajā visā. Vēl, vēl, dziļāk vēl, jau, jau, iet man tavā siltumā. Tas ir tāds, jā, jā. Paniem jāmācās, šis ir spēriena vietā, jā? Nu, es domāju, ka viņi var kopā lietot ar spērienu, jā? Tikai, teiks, varbūt no sākuma šo. Ā, jā. Vēl, vēl, dziļāk vēl, jau, jau, iet man, ai pīlā džoga rūkti saldā. Paldies, Sandi, par ekskluzīvu šovu. Jā, un paldies tev arī, Zara. Paldies, un paldies, skaties, LV! Ko tev varēs satikt? Es domāju, ka es sekoju, visvienkāršākais sekoju tie līdzi gan Facebookā, gan Twitterī, gan manā mājaslapā sandiskilps.lv un visos sociālos tīklos, jā, un tad jau arī, es domāju, fani. Balīdz būs, vasā. Jā, balīdz būs. Super! Yeah!